Latvijas Banka izsludina aptauju Latvijas gada monēta 2014. Aicinām ik vienu izteikt savu viedokli par to, kurš no mazajiem mākslas darbiem 2014. Gadā tapušajām kolekcijas monētām jums patīk vislabāk. Uz gada monētas 2014 titulu pretendē šādas monētas. Ainažu jūrskola, Baltā grāmata, Baltijas ceļš, Vecais stenders, Gadskārtu monēta un Kurzemes barakam veltītā monēta. No 3. Līdz 24. Martam nobalso par savu gada monētu Latvijas Bankas interneta vietnē vai Latvijas Bankas lapā portālā Draugiem LV. Aptaujas dalībnieki piedalās izlozē, kas sniedz iespēju iegūt kādu no pagājušā gada kolekcijas monētām. Izvēlies savu Latvijas gada monētu 2014.